Vai jāturpina godināt cilvēku, kura militārie izgudrojumi pašlaik palīdz nogalināt civiliedzīvotājus Ukrainā? Publiskās atmiņas centrs vērsies ar iesniegumu Rīgas domē, lai pašvaldība pārskatītu vairāku pieminekļu un piemiņas plākšņu atrašanos publiskajā vidē, jo tās godina totalitārā režīma varoņus. Rīgas pašvaldība sola par to diskutēt atkārtoti un vairāk ziņo Zandozola Balode. Publiskās atmiņas centra vēsturnieku Dīdzi Šēnbergu satiekam skvēriņā pie Latvijas universitātes galvenās ēkas pašā Rīgas centrā. Turpat blakus starp operu un universitāti gandrīz 45 gadus stāv Mstislava Keldiša krūšu tēls. Tā uzraksts cildina viņu kā socialistiskā darba varoni. Keldiša trīs lielākie sasniegumi PSRS militārajā kompleksā ir darbs pie kodolieročiem, darbs pie balstiskās raķetes R7, debes simjorkas un darbs pie spārnotajām raķetēm. Nav apvienojams fakts, ka augstākās totalitārās varas elites pārstāvi, okupācijas varas pārstāvi tiek kādā veidā godināti publiskajā telpā. Šī platā iela atrodas Rīgā Pļauniekos un vairākus gadu desmitus tā dēvēta par akadēmiķa Mstislava Keldiša ielu. Pērn Rīgas doma to pārdēvēja par Brāļu Kaudzīšu ielu. Ielu plāksnēm jābūt nomainītām līdz marta vidum, tā stāsta Rīgas domes deputāts, kurš domē vadīja darba grupu par ielu pārdēvēšanu. Stislava Keldiša ieguldījums padomju militārā kompleksa attīstībā bija diezgan būtisks teiksim, iemesls, kāpēc šīs ielas nosaukums tika mainīts. Tomēr piemineklis palika. Tāpat piemineklis goda vietā joprojām ir 40. Gada okupācijas īstenotājam Andrejam Upītim, kuru publiskās atmiņas centrs lūdz aizvākt no pilsētas centra, un līdz ar to arī Aleksandra Puškina pieminekli un vairākas plāksnes, kas godina totalitārā režīma varoņus un kvēlus atbalstītājus. Par to, ka Upītim un Keldišam jāpaliek, pērn lēma Rīgas domes ekspertu grupa pieminekļu padome. Balsojumā piedalījās, bet par Keldišu lemt atturējās Rīgas pieminekļu aģentūras direktors Gunārs Nāgels. Par Keldišu atzīst, viņš Kremlī bija varena persona. Apglabāts Kremļa mūrī, tā kā tik svarīgs viņš ir, bet pieminekļu padome pagaišu gadu ar balsu vairākumu lēma, kad nav iemesls viņu pārvietot. Un man liekas, ka tagad ņemot vērā, kas notiek Ukrainā, tad karš bija tikai vienu mēnesi vecs, tagad vēl ilgāk. Tā kā būtu liederīgi atkal pieminekļu padomē skatīt šo. Arī Edgars Sikstens domā, ka domes deputātiem liederīgāk būtu ieklausīties ekspertu lēmumā. Protams, kaut kādā brīdī mums tas lēmums ir jāpieņem, bet es teiktu tā, mēs sagaidīsim Rīgas pieminekļu padomes lēmumu. Tas ir jautājums par līdzsvaru, jā, nu, vai ir absolūtais nelietis, vai tāds pa daļai nelietis, mazais nelietis, un līdzsvarot šo ar panākumiem. Tā kā, es domāju, tas ir kaut kas, ko jā, nu, mēs nevaram vienpersonīgi pieņemt šādas lēmumus. Pieminekļu padomē ir ap 20 locekļu, viņu vidū mākslinieki, vēsturnieki, pilsētbūniecības speciālisti un politiķi. Ja tas ir iesniegts un reģistrēts, tad mēs to arī izskatīsim. Kaut arī tas it kā cilā jautājums, kas jau reiz ir skatīti, un šādas koleģiālas institūcijas parasti nemēdz mainīt savus lēmumus. Nākamā pieminekļu padomes sēde varētu tikt sasaukta tuvāko nedēļu laikā. Piebildīšu, ka pērnā gada laikā nomainījušies 4 padomes locekļi. Zandozo Balode, Māris Jurgensons un Dzigurds Eicēns, Latvijas televīzija.